Bočes spēle prasa lielu koncentrēšanās spēju, bet to var spēlēt gan liels, gan mazs. Šī spēle ir ļoti piemērota cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Pirms 8 gadiem kuldīdznieki bija pirmie Latvijā, kas sāka ieviest un mācīt šo spēli, bet tagad sagatavotība un prasmes ir izaugušas tik tālu, ka kuldīgā pirmo reizi sarīkotas Eirāzijas mēroga sacensības, kas pulcē dalībniekus no 12 valstīm. Šodien sacensības noslēdzās un par to norisi vairāk stāsta Skrundas TV. Mirklis koncentrēšanās un tad pavisam lēni un bez steigas tiek izpildīts metiens. Tā kuldīgā 16 komandas no 12 valstīm sacentās Eiropas un Āzijas bočas čempionātā. Latvijā boča pirms aptuveni 8 gadiem aizsāka Pelču speciālās internāta pamatskolas attīstības centra skolotāja Nadija Strazdiņa. To pakāpeniski attīstot un popularizējot, tika rīkotas pirmās Latvijas mēroga sacensības. 5 gadus sacensības bijuši Baltijas mēroga, bet nu pirmo reizi Latvijā norisinājās Eiropas čempionāts. Es domāju, ka ne tikai viņi iegūst to sacensības garu, parādu savas prasmes, bet arī to, ka viņi redz citu kultūru varbūt. Tādā veidā viņi arī iepazīst citus, varbūt caur šiem cilvēkiem, arī citu valsti. Eiropas čempionāts citur notiek retāk un nevienmēr var tikt. Nu, šeit ir iespēja bērniem tikt. Sacensties ar citiem, atmosfēra, atrakcijas visādas. Viņu šeit patīk katrā ziņā, visi grib šeit tikt. Boča spēle ir iecienīta cilvēkiem ar garīgās attīstības traucējumiem, un tā lieliski trenē dažādas spējas – koordināciju, līdzsvaru, satvērienu, kā arī domāšanu. Spēles galvenais uzdevums ir aizripināt bumbiņu pēc iespējas tuvāk Baltijai mērķa bumbai. Speciālās olimpiādes Eirāzijā pārstāvis atzina, ka Eiropā šo spēli spēlē vairāk nekā 25 valstīs, tāpēc to vēlas popularizēt. Boča ir viens no sporta veidiem, ko vēlamies attīstīt. Šādi saredzām milz iespējas cilvēkiem ar garīgās attīstības traucējumiem. Iesaistīt ģimenes un kopienas. Šis ir labs veids bočai augt daudzās valstīs. Boča ir diezgan populāra Itālijā. To spēlē aptuveni 50 tūkstoši cilvēku. No šī skaita 50% spēlē speciālās olimpiādas līmenī. Lai ikgadu Latvijā arvien vairāk popularizētu boči un uzlabotu kvalitāti, tiek apmācīti arī brīvprātīgā darba veicēji, kas kļūst par boča spēles tiesnešiem Latvijā. Beļģijas speciālās olimpiādas vadītājs Marks Delampers uzsvēra, ka sacensības kuldīgā vairs nav amatieru, bet profesionāla līmenī. Baiba Podniecīvo, Peršavicis, Skrundas televīzija.